Jau tradicionāli augusta pirmajā sestdienā ļaudonu pieskandināja pagasta svētki. Līdztekus dažādām aktivitātēm un pasākumiem visas dienas garumā norisinājās arī nebijis un īpašs notikums. Pateicoties ļaudonietis Baibas Kramas idejai un iniciatīvai, ļaudonas vecējai skolē nu dāvināta jauna rota apgleznoti skolas logi. Šajā mākslas projektā iesaistījās daudz vietējo iedzīvotāju un ļaudonas draugi, kopā sadarbojoties tika realizēts Baibas sapnis par vecās skolas logu stāstu. Logus rotā ļaudonas dižgara dzejnieka Andreja Eglīša dzejas rindas un ļaudoniešu radītie mākslas darbi, kuros atspoguļojas ļaudonas daba un dzejnieka dzejas motīvi. 4. Augustā saules apspīdētajā skolas parkā notika šī projekta pateicības pasākums, kur tika suminātas visas iesaistītās personas un Baiba Krama izteica patiesu apbrīnu ikvienam, kurš palīdzēja. Pasākuma noslēgumā klātesošajiem bija iespēja dzirdēt kādas dziesmas pirmatskaņojumu. Dziedātājs Juris Lisenko radīs brīnišķīgu dziesmu ar Andreja Eglīša dzeju. Nevienu šī dziesma neatstāja vienaldzīgu un domājams, ka tā kļūs īpaši un nozīmīga ļaudonai un ļaudoniešiem. Latvijas simtgades gadā, pateicoties cilvēcībai, nesautībai un labajai gribai, vecā skola nu ieguvusi jaunu rotu un ļaudona sirdziesmu.